mēs aizbraucam uz īriem, mūs tur riktīgi izmasēja. Nu tā, ka mēs saprotam, ka mēs esam ļoti tālu, vai smagi mūs apspēlēja. Tad varbūt, ja mums ir U11, U12 šīs labākās akadēmijas, cik tās akadēmijas var tie labākie puikas aizbraukt uz starptautiskām spēlēm? Divreiz gadā, uz trīsreiz gadā. Nu, divas, citas, trīs, citas akadēmijas, vienalga Zviedrija, Nīderlanda, Spānija, saprotu, ka es ņemu no augstiem plauktiem. Ne, katru nedēļas nogalu viņi gandrīz spēlē, varbūt es mazliet pārspīlēju. Katru mēnesi mēs jau to atpalicību droši vien ielaižam agarīnā stadijā, un pēc tam, kad mēs aizbraucam uz to īriju, mums jau tur vairs, mēs it kā simboliski iedodam viņam to pieredzi. Bet tāpat laikā mums jāsaprot, mums jāuzdod arī sev jautājums, cik mēs esam ieguldījuši, lai mēs ar tiem īriem varētu būt konkurētspēki. Cik es kā tēvs savā bērnā esmu ielicis, lai viņš varētu sisties ar to īru. Mēs trenējamies bieži vien kā grasrūtā un gribam spēlēt kā elitē. Tur neiet kopā. Ne, tas ir tas, manuprāt, tā ir fundamentāla lieta. Cik mēs esam gatavi pacelt savas ambīcijas un gatavi ilgtermiņā lielo maratonu skrējumu futbolā iziet. Nav tā. Es to, ko redzu, es jau esmu futbolā jau 10 gadus, un nav tā, kad ambīcijas ir pārpārējami, kad visi tik korver treniņi, indalie treniņi notiek katru nedēļu, cik daudz piesakās, cik daudz cilvēki ir gatavi iet, vest to savu bērnu papildus trenēt. Mēs aizvedam uz akadēmiju, es aizvedam s četriem treniņiem un gribam spēlēt kā Ibrahimovičs. Nu dzīvojam realitātē. Mēs paši sev melojam. Mums ir jāsāk, pirmais jāsāk ar sevi. Futbola federācija jāsāk ar sevi. Paškatiski pastīties uz kopumu. Man kā tēvam jāpastās arī tā padās. Ja es gribu to savu puiku attīstīt līdz tam līmenim, nu man ir viss jādod tajā.